darīt ar treneru atalgojumu tieši bērnu līmenī? Kā to var risināt? Pats bija valdē. Nav sanāk. Nu, kā man šeit tagad runāt? Diplomātiski vai skarbi atklāt, jā? Es redzu tikai divu pusi ceļus. Nu tā, pelēni runājot, divu pusi variants. Kā risināt? Kā risināt? Viens teorētiskais, pirmais, kur es neticu, ka tas ir realizējums, tāpēc teorētisks. Jo skarbā realitāte ir tā skarbā realitāte. Atkal atgriežot pie vārdu salikuma. Teorija skarbā realitāte. Tas ir valsts jautājums. Treneri algas, viņi maksā treneriem algas valsts. Jā. Un es neticu, ka valsts šo jautājumu ir spējīgi atrisināt. Un viņi to darīs. Es tam neticu, pat kategoriski neticu. Tālāk, tas, ko es teicu, divā pusi, jā, varianti, tas pusvariants, kur varētu mēģināt savienību iedarboties, mēģināt uzsver. Un arī grūti noticēt, ka tas var izdoties. Mēģināt izstrādāt likumu došanā, ja, juridiskos aspekts, ja, lai valsts, teiksim, mīkstināt, neprasēt treneru, sportskolu vadītāju un treneru sadarbību ar vecākiem, vecāku līdzfinansējumu jautājumus. Patreizējā likumdošana. Šo te, šīs iniciatīvas, ja, priekš treneriem un arī īpaši priekš sportskolu vadītājiem padar ļoti slideni riskants. Ja, te, pat balansē uz kriminālu robežu. Ja. Līdz ar to LBS varētu pamēģināt pierādīt valstī, ja jūs nevariet pacelt atalgojumus treneriem, nav iespējams objektīvi iemeslu dēļ, tad vismaz varbūt izstrādājiet likumdošanu tā, lai būtu rokas netiks sasietas, ja, sportskolu vadībām un treneriem. Lai viņiem tas risks nebūtu tik uzkrītošs, teiksim, iekrist un piedzīvojumus sameklēt. Ja. Kā jau es teicu, pat krimināla rakstura piedzīvojumus. Ja. To varbūt varētu savienību darīt. Nu, un trešais, tas ir otrais punkts. Šis bija tāds puspunktiņš, pusvariants. Otrais punkts. Izriet no tā, ko es tikko stāstīju. Kas arī notiek. Viss 30 gadus bērni, mērni jaunies basketbolā, sportskolās, kur es strādāju. Kas arī notiek? Es to neesmu slēpis nekad, es ne pirmo reizi to stāstu. Varbūt tik plašā publiskā, teiksim, variantu es pirmā reize tā runāju atklāti, bet es esmu par to runājis ir domē, sporta departamentā, domas, jā. Ir izglītības ministrija, individuālās pārunās ar ministriem un arī direktoru sanāksmēs, kur ne ministrijas ir pārstāv klāt, atklāti runājis. Pat rakstījis vēstuli, pēdējā vēstuli Kučinskim, bet es pat varu iedot tev par piemiņu viņu, kopija man ir. Jā. Bet rezultāti neesmu spējis panācis. Panākt. Tātad treneri cīnās kā prot un arī sportskola vadītāji, kas, teiksim, grib strādāt uz rezultātu, nevis būt par papīru direktoriem. Ja nu runa tikai par maniem. Arī citos sportēdos ir mani kolēģi pietiekoši, teiksim, tādi nu, izlēmīgi un drosmīgi, ja varētu tā teikt. Ja. Viņi palīdz treneriem tikt galā šo jautājumu. Es pievēru acis respektīvi, ja. Nu, īsi izsakoties. Uz šīm darbībām pievēr acis, ja, ar tādu piebildi, nepārkāpt veselā saprāta robežu šajās darbībās. Un tikai un vienīgi ar vecākiem komunicējot, nevis piespiežot viņus. Ja tādi gadījumi manā patskolā ir bijuši, viņi ir bijuši, tādi gadījumi trīs treneris tiek atlaists no darba. Protams, jautājums ir, kādas tās veselā saprāta robežas ir. Ja? Nu, tas ir, teiksim, manā nu, kompetencē ja, izvērtēt. To tā nevar atbildēt ne matemātiski, ne arī kaut kā savādāk.
kādas tās robežas ir. Bet ja es redzu treneri, ka treneri nekaunību, teiksim, sāk pārāk atklāties, jā, nu, tad arī es runāju, nu, ja nelīdz, nu, tad tiek atlaists no darba. Diemžēl tā ir realitāte, ar kur nevar nereikināties, ja tu gribi strādāt uz rezultātu.